Nu, jūs esat ieradušies pie mūsu dzimtas nama Daugavas vēju apdvestās mājas. Un vecais tās būvēs pirms gan arī vairāk kā 120 gadiem. Pie mājas, kurā mēs trīs brāļi esam vadījuši savas bērnu dienas, daļa jaunības pie mājas, kurā pēc saviem diviem Dolorosa gadiem, tas ir, ir atgriezies arī mans brālis Gunārs. Vecākais brālis Harijs arī atgriezās pēc Latvijas leģionā pavadītā laika. Pašlaik es kā šo trīs brāļu pēdējais dzīvojis. Esmu apmeties uz pastāvīgu dzīvi un cenšos uzturēt šo vietu. Arī kopjot un uzturot Gunāru piemiņu. Nu, dziļā pateicībā advokātam Kārlim Belijānim, kas atļauto iespēju robežās aizstāvēja mana brāļa tiesības 1988. Gada tiesas prāvā. Ar viņa sirsnīgo labvēlību un profesionālām iespējām palīdzēja man šo namu, kas faktiski bija uz sagraušanas robežas, palīdzēja man izpildīt visu oficiālās darbības, lai Gunārs pēc atgriešanās šeit varētu mitenāties, lai neizsūtītu viņu 100. Kilometrā, kā toreiz bija pieņemts. Pēc otraizies atgriešanās no Sibīrijas šī vieta bija ļoti apmeklēta no mana brāļa Gunāra līdzdalībniekiem, domu biedriem, sapratējiem. Šeit šie ļaudis ieradās, lai stiprinātu sevi, lai stiprinātu, uzturēt savu nacionālo pārliecību un liekreiz apliecināt savu piederību tiem ļaudīm, kas tur augst nacionālās neatkarības ideju. Ja es saku pateicību Daugavas vanagu, Latvijas pārstāvniecības galvenās valdes ļaudīm, konkrēti Andrejam Mežmalim, tāpat arī Rīgas domē un okupācijas muzejam, par to, ka viņi atrada laiku un iespējas, tāpat arī līdzekļus, izveidot un uzstādīt šo piemiņas plāksni, kas ir pirmā aiz sienas, redzam. Es priecājos par to, ka šī sasprīgtajā laikā, atzīmējot mana brāļa 90. Dzimšanas dienu, ir atradusi iespēju tātad šo faktu celt gaismā un piestrādāt pie tā, lai es neaizmirstu tomēr tos ļaudis, kuriem pateicoties mēs varam dzīvot tādos apstākļos, par kādiem toreiz vēl varēja tikai sapņot. Ļoti vēlos, lai idejas, ko savā laikā brālis un viņa līdzgaitnieki nesa tautā, būtu pieejams arī mūsu jaunajai paudzei, jo tā ir mūsu nākotne, ar kuras iestrādēm, ar kuru domāšanu un varēšanu mēs varam attīstīsim jau vairāk iespējas būt nacionāli neatkarīgiem un dzīvot brīvā valstī. Tie ir personīgi skaidrs, ka šis notikums bija vienkārši sateicoši. Uz tiesē bija ieradušies daudz mūsu dombiedri, radinieki. Jāteic gan, ka tiesē zāli tika izvēlēta, laikam jau tie ir apzināti pavisam nelielu. Un viena daļa no tās tilpuma aizpildīja ļaudis, kas vienkārši pieskatīja tas notikums. Un attiecīgi samazināja to telpas daļu, ko varēja piepildīt tie ļaudis, kam patiešām tur vajadzēja būt asidu un dvēseli. Tiesa sēde risinājos negluži tādā manierē, kā risinājās pirmā tiesa sēde, kas notika kara tribunālu noteikumu ietvaros. Kaut vai tā, ka tika pieaicināts advokāts, mums pieminētais Kārlis Belijāns, kas diez vai tumšākajos
totalitārismu apstākļos būtu pieļaujams. Šis cilvēks ļoti centās izlīdzināt iespējamo tiesu spriedumu vargumu. Nu, protams, tikai savu iespēju robežās. Tāpat arī Jānis Krumiņš, tiesnes Jānis Krumiņš, tātad bija tas, kas pārtrauc prokurāru vēlēšanās pārtraukt Gunāru pēdējā vārda. Gunāru teiktā pēdējā vārda teksts tika ierakstīts ar mikromagnetofonu, kas ienasties zālē. Un es personiski stenografēju šo tekstu. Te ir atšifrējums acīm redzot uz vāku. Un tāpēc arī daudzās vietās grāmatas atvērumā. Šis pēdējais vārds ar savu patriotisku morāli izturēto piepildījumu aplidoja pasaulē īsā laikā un kļuva ļoti populārs. Ne tikai ārzemēs, bet arī iespēja robežās pie mums. Nelegālā formā. Ja grib atbalstīties uz tiesas materiāliem, tad, protams, tur šis teksts vairs nav atrodams. Ne, es tiešām nezināju, tas, kā viņš pats izteicās to tekstu, viņš bija sagatavojis iepriekšās dienas pēcpusdienā un tur šķendējās pie sevis, ka vienu lapu no tām deviņām lapām, kas viņam bieži bija pazaudējis, un nebija, tas ir kaut, nu, vienkārši kaut kur bija pazaudējis, un tas teksts, protams, neatilpa pēdējā vārdā. Tā laika totālās tādas nedrošības un faktu noklusēšanas, es domāju, pareizu īsto faktu noklausēšanas gaisotnē, tas likās, tas bija kā bumbas sprādziens, to neviens negaidīja, necerēja, ne arī domāja, ka kaut ko tādu varētu iesēdēt pateikt. Lieta ir tāda, ka viņš jau no bērna dienām bijis ārkārtīgi zinātkārs, viņam interesē ļoti daudz, kas. Viens no skolotāju mātei bija izteicies, ka viņam ir fenomenāli atmiņa, viņš, tā sakot, varētu to attīstot lielas lietas darīt dzīvē. Laikam ejot viņam pieaugot, nu, šī pašiebišā vēl nekur nezūda. Viņš nekādu nevarēja samienāties, kad mūsu apziņu varo telegrāfa aģentūra TASS, kā zināms, telegrāfa neagentas Sovietskava Sojūza, kas mums visiem deva, centās dot ārkārtīgi dozēt, ārkārtīgi orientētu informāciju par to, kas notiek pasaulē un arī pie mums bešābā. Nu, tas man brāt galīgi neapmierināja. Viņš centās apgūt svešvalodas cerībā, ka varēs nokļūt pie ārzemju informācijas savotiem. Šai nolūkā viņš arī mainīja savu ļoti labi apmaksāto darbu vietu uz Latvijas universitātes, tātad skaņgaisnes laboratorija, kur strādā pa laborantu, kur bija pieejama moderna svešvalodu apgūšanas tehnika. Lūk, tādā veidā viņš attīstīja svešvalodu zināšanas, daudz lasīja. Diemžēl pārāk uzticējās cilvēkiem, kas bija ap viņu, pauda savas idejas, savas domas. Nu, daži no kuriem, tā sakot, aiznes tā ziņas, kur vajag, un tas arī bija pa lielu pamatam, ka viņu arestēja. Ja viņš uz to vien aizgājis, nu, tā sakot, ne tik ļoti politiski pārliecināts, kā vienkārši informēts un pilns centienu un vēlēšanās, tā sakot, uzzināt, kas notiek pasaulē, tad tur samērā nelielā teritorijā sakoncentrēti izsūtītie ļaudis, viens otru ļoti stipri bagātināja. Pēc tiem 15 gadiem viņš atgriezies pavisam cits cilvēks. Pavisam cits ļoti pārliecināts, un tas arī nu, labā nozīmē suģestēja daudz apkārtējos. Viņi ļoti vēlējas tikties cilvēki. Es patiešām priecājos, ka ir atrasts iespējas lūk šādu izdevumu izveidot pie kā vēl 5. Valodās, kas dos izplašākās nu, iespējas lasīt arī ļaudīm, kas latviski nelas, protams. Es ļoti pateicīgs tiem cilvēkiem, kas pie tā ir piestrādājuši.